Re, viss ēters ir te! Vai visi Latvijas skolās izdalītie antigēna testi atbilst kvalitātes standartiem? Un vai tie ir pietiekami jutīgi, lai parādītu, ir inficēšanās ar Covid vai nav? Šis jautājums aktualizējas sabiedrībā, redzot Vācijas Paula Ehrliha institūta sagatavoto pētījumu. Un studijā mums ir pievienojusies kolēģe Zanda Ozola-Balode. Sveika, Zanda. Sveika, jā. Ko tad rāda šis pētījums? Ko tu esi pagūsi izpētīt? Jā, labvakar. Paula Ehrliha institūts ir veicis pētījumu salīdzinot dažādu ražotāju antigēna testus. Institūts pārbaudīja 245 autoros antigēna testus un atzina, ka piektā daļa kvalitātes pārbaudījumu neiztur. Protams, ka mūs visvairāk interesē tie, kas ir pieejami Latvijā, un jo īpaši tie, uz kuriem balstīta tiek skolēnu testēšana. Un kā tad ir secinājumi? Tātad attēlā mēs varam redzēt dažādu ražotāju tā sauktos paštestus, kas pašlaik izdalīti lielai daļai Latvijas skolu, apritē var būt arī citi. Mēs īpaši uzmanību pievērsām tieši šiem četriem testiem, kas mūsu rīcībā un kas, kā jau minēju, pēdējo nedēļu laikā izsniegti skolēniem. Šajā tabulā, kas man aiz muguras, pirmie skaitļi norāda uz testu jutīgumu, proti kā tie reaģē, ja cilvēks testēšanas brīdī ir ļoti infekcijos, kā samazinās vai tieši otrādi nesamazinās rādītāji, ja infekcijas daudzums nav pārāk liels. Tā kā paštestu mērķis ir noķert ļoti infekciozos gadījumus, kad cilvēks aktīvi izplata vīrusu, tad svarīgi pievērst uzmanību skaitlim kreisajā pusē. Un kā jau tabulā parādīts, trim no četriem testiem gadījumos, ja cilvēks aktīvi izdala vīrusu, ir visai labi efektivitātes rezultāti, izņemot šo vienu pašu augšējo Hans-Hausinklin, kuram Paula Ehrliha institūts ir iedevis nulles efektivitāti pilnīgi visā pozīcijās. Jā. Mēs izdarījām pilnīgi visu iespējamo, lai pārliecinātos, ka šis ir tas pats tests, ko saņem skolēni, bet izjūtām to pašu situāciju, kurā nonāk patērētājs, kas vēlas pārbaudīt, cik efektīvs ir nopirktais tests. Ražotājs un nosaukums sakrīt, piebildīšu, ka ne šī pašā ražotāja vārds, ne arī testa nosaukums pašlaik nav atrodams augstu efektivitāti uzrādījuši testu sarakstā. Šādu sarakstu dalību valstīm izsūta Eiropas komisija. Jā, bet Zanta, cenāk ir visai ticams, ka šos testus lieto, piemēram, Latvijas skolēni, tos varam nopirkt arī Latvijā. Ko saka atbildīgie? Jā, tā varētu būt, un mēs, protams, pajautājām atbildīgajiem un lūdzu video. Mēs esam pieprasījuši informāciju gan no ražotātāja, gan no piegādātāja, un pieprasījuši arī informāciju no Vācijas, lai mēs noskaidrotu šajā tabulā norādītie dati, par ko to liecina. Un kamēr mums nav pretējas informācijas, mēs varam teikt, ka šie testi ir lietojami. Vispirms, tā kā komersanti iesniedz savus piedāvājumus, tad notiek izvērtēšana, tikai pēc tam notiek līguma slēgšana. Un līdz ar to tagad apgalvot, ka tiešām tur efektivitāte ir nula, kamēr mums nav zinām visa informācija, nu es tādu kā negribētu teikt tik skaļi. Pirms mēs pieņemam lēmumu atgriezt atpakaļ vai pateikt, ka šie testi ir neefektīvi, tad mums ir jābūt precīzai informācijai, kas to apliecina. Un tie ir visi dokumenti, ko iesniedz gan ražotājs, gan piegādātājs, gan arī pētījumi. Spriest tikai pēc interneta vietnes mēs noteikti nevaram. Jā, paldies arī par šo skaidrojumu speciālistiem, bet ja mēs vēlreiz ielūkotos šajā tabulā, kur redzami dažādu testu jutīgumi pret tātad šo pārbaudi, jautājums ir par šo pirmo jau arī, kas pieminēts. Vairākās skolās tieši šie testi ir izmantoti pamatoties. Vai ir zināms, cik lieli procentuāli skolas izmanto tieši šo pirmo testu, kuru acīmredzot mēs nevaram uzskatīt par tik kvalitatīvu? Pašlaik ir zināms tas, ka ir nopirkti pēdējā iepirkumā 7,5 miljoni testu, un tie ir divi no šeit redzamajiem, un tas konkrēti tā proporcija, cik daudz vienu, cik daudz otru, to mēs mēģinājām šīs dienas laikā noskaidrot, un šo informāciju mēs neuzzinājām. Un tas nav zināms arī par līdz šim iepirktiem. Šī proporcija. Šī proporcija mums šīs dienas laikā to neizdevās noskaidrot, mēs to noskaidrosim turpmākajās dienās, tā kā to vēl redzēs. Vēl es tikai gribēju piebilst, ka Paula Ehrliha institūta pētījuma tabulu ievietosim sabiedrisko mediju portālā LSMLV, un tur arī jūs skatītāji varēsit salīdzināt tos testus, kas ir mājas aptieciņā ar secinājumiem, ko par tiem izdarījuši institūta speciālisti. Paldies!